Sveces ir kautrīgas, tikai kamēr uz tām skatās. Tā ugunsdzēsēji atgādina ik gadu, un tomēr ik gadu sveču gaismas pārvēršas draudīgās liesmās. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka šajā laikā izsaukumu ir vairāk, un vairākumam no tiem iemesls ir neuzmanīga apiešanās ar uguni. Bieži vien kļūdas ir tādas, kad garā sveca mēs noliekam kaut kur tuvu kādam sildelementam vai sildītājam krāsniņai, un tās sveca mēdz aizdegties. Un, protams, ja tur ir kādi vainegi klāt vai galdauti, tad tas viss var aizdegties. Dūmu detektorus notikumu vietās glābēji redz arvien biežāk, bet tāpat par retu. Statistiski tikai trešdaļā izsaukuma vietu ir dūmu detektori. Un ir bijuši gadījumi arī, kad strādā dūmu detektors, mēs aizbraucam uz konkrētu adresi, bet ugunsgrēks ir noticis pavisam kaimiņu dzīvoklī, ka tie dūmi jau ir izplatījušies uz citiem dzīvokļiem. Tāpēc tagad glābēji dāvina dūmu detektorus, kad ierodas uz nelieliem negadījumiem, kad aizdegusies piemēram viena elektrības rozete. Un jau tagad ir stāsti, ka dūmu detektors bijis glābiņš. Tāpat arī glābēji lūdz uzmanīt kaimiņus. Ir bijis tā, ka laicīgi cilvēki pasaules, ka mēs ieradāmies notikuma vietā un uz galda vidū degā advents vainags. Un neviens mājās neatrodās, mēs pa logu ielienam iekšā un nodzēšam to advents vainagu. Un par laimi līdzcilvēki ir noreģējuši un ātri izsaukuši ugunsdzēsējus. Kopumā gan šogad līdz 1. Decembrim ugunsgrēku un glābšanas darbu bijis mazāk nekā pērn, bet cietušo ir par 28 vairāk. Tāpat arī šogad izcels vairāk cilvēku no ūdens tilpnēm nekā pērn. Ugunsdzēsēji lūdz ar bērniem runāt par ugunsdrošību, un ja nu kāds vēl meklē pēdējā brīža Ziemassvētku dāvanu, apsvērt iespēju zemeglītes likt dūmu detektoru vai ugunsdzēšamo aparātu. Drošas svētkus vēlot, Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.